Re, viss ēters ir te! Labrīt, vispirms par to, kāda braukšanas apstākļi šorīt Latvijā. Tad šorīt braukšanas apstākļus apgrūtina galvenokārt snikšana, bet vietām uz autoceļu veidojas arī aplidojums. Ar zilo krāsu ir iekrāsoti tie ceļa posmi, kur šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Daudz vietu Vidzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā atsevišķi posmi. Arī Latgalē un Kurzemē šobrīd ir ar apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem. Rīts ir apmācies, daudz vietu arī snieg, bet vietām valsts centrālajā daļā un arī valsts rietumos sniegam pievienojas slapšnieks. Gaisa temperatūra šobrīd svārstās no -1 līdz +1, +3 grādiem. Dienas laikā saglabāsies lielākoties mākoņains laiks, daudz viet ir gaidāmi nokrišņi. Galvenokārt tas būs sniegs, bet vietām sniegam pievienosies arī slapšnieks un plašā Latvijas teritorijā ir gaidāmi nokrišņi. Dienā valdošais būs mainīga virziena vējš un gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no +1 līdz +3 grādiem, valsts centrālajā daļā +1, +2. Valsts austrumos gaisa temperatūra svārstīsies ap 0, nedaudz zem 0. Līdz ar to dienas laikā jārēķinās, ka arī varētu būt sarežģīti braukšanas apstākļi. Rīgā rīts ir apmācies, snieg un arī dienas laikā ir gaidāma snikšana. Šobrīd gaisa temperatūra ap 0, dienā tā nedaudz paaugstināsies līdz +1 grādam, bet dienas laikā vējš iegriezīsies no ziemeļiem.